No. Jā. Vecais līkums. Tur bija tā mīkstā vieta. Redziet, jā. Vecā mototrasa bija tur, atcerieties? Viņi nāca lejā tur pa to kalnu. Tur bija starta māja vēl, nu, bet reku vecais tramplīns vēl palicis, joprojām ir. Redziet, ka vecais tramplīns vēl ir. Vēl ir rekur starta tā te tiesnešu. Vēl ir tiesnešu piedestāli vēl palikuši. Un tā mēs to trasi lēnām aizaudzējam. Jā. Būtu, ziniet, tagad ir atgriezusies tagad ir Valmierā, zinat visi, jā, ir atjaunota Zilā kalna autotrasa, vai ne? Kā būtu, ja mēs arī šo trasi atjaunot un kāds paņemtu vienkārši un pielikt šai trasē roku, lai te būtu kaut kāds konks notiktos, bet te jau neko nevar sataisīt. Ļoti slikti, ka tāds motokross tiek kā gaujas kauss, jau tiek ierakstīts jau kā vēsturē jau. Un superkauss, ziniet, tas nebija tas. Superkauss nebija tas, leģendārais gaujas kauss, kurā brauca Viesturs Gaušis, un vēl ļoti populāri motosportisti, un tur bija pilns senioru komplekts, un bija ļoti jauki skatīties, un katru pavasaru nācām, taisījām trasi, dzinām stabus, borējām stabus ar Kocēnu novada palīdzību, un bija labi laiki, tie bija. Paldies visiem, kas to darīja. Jā, bija ļoti jauki, bet tagad ir ļoti žēl ir noskatījies, ka viss vienkārši aizaug. Šim video par godu nebūs šis runāšana, ja, bet es pielikšu klātīm to leģendāro Henrika Kalvīša dziesmu. Ļoti tā ir motokrosa himna, ja, kas ir gaujas kausam katru pavasari, kad motokross sākās, tad viņa skanēja un šo trasi ieskandināja. Es domāju, ka būs video, būs ļoti jauks. Kas šeit bija cilvēku un šeit motori rūca un Kristers Serģis ar Arti Rasmani un brāļi Daideri un vēl daudz Latviju, vēl daudz igauņu un lietuviešu ekipāžas un ārzemju ekipāžas un bija ko skatīties. Ja šādu tradīciju kāds varētu atjaunot, tad tas būtu ļoti patīkami, bet te runas iet, ka te neviens neko nevarot sarunāt ar zemes īpašniekiem un ziniet paši, kā ir šajos laikos, vai ne? Visi mēs gribam nopelnīt, visi mēs gribam, visi mēs gribam nopelnīt, visi mēs gribam tikai naudu, bļaļ, bet neko skaisti mēs nevaram atjaunot, tāpēc, kad es šeit parunājos ar vienu cilvēku, ja, viņš teica, zemes īre jau vien maksājot jau, tūkstošiem pāri jau, tad iedomājieties, cik jūs tādu motokrosu nopelnat, ja, un pēc tam, ja jums ir
vēl jādod īpašniekam par to pa zemes īriju vai kaut ko tam līdzīgi, jā, un tad, kas jums pašam pārpaliek, nekas, vai ne? Tukšā tu esi, tukšā tu paliks. No tā. Tā kā 5 minūtes esam domās pakavējušies un šitai vietā mēs ar ozu, veco, jūs zināt, kas ir krievu ozas, ja? Mēs ar veco krievu ozu ar visiem stabiem braucām augšā. Viņš gan īsti pārgāzās pāri. Ziniet, tā te osas iet augšā, ja? Viņš pārgāzās mums pāri tā. Labi, ka viņš aizgāja apakaļ. Tad mēs ar visu ozu būtu tur lejā. Nu, tad iedomājieties, tā ir, ka cilvēki strādā, ziniet, un visādi šādi prikoli te notikā. No, tā ir. Nu, ot. Šeit bija agrāk, šajā vietā bija tirdzniecības punkti. Šajā te vietā bija tirdzniecības punkti. Vispār šī vieta, kur es šobrīd stāvu, ir pati labākā. Jo te principā varēja pārredzēt visu, teiksim, uz to galu, ja? Un tur startu varēja redzēt forši, ka viss te notikās. Un, nu, ot. Kā jums patīk šī vieta? Man šī vieta atgādina daudz, jo es šeit esmu pavadījis. Šeit es esmu atdevis šai vietai motokursam 5 gadus. 5 vai 6 gadus. Pa skolas laika skolā gāju. Braucu te palīdzēju cilvēkiem strādāt. Un tā es esmu šai trasē pavadījis, un tā te viss ir aizgājis. Ja kāds pieķertos un padarītu kaut ko, varbūt tās, kad reku viens vecais stāvs vēl palicis laikam. Jā, redziet, vai ne? Šur tur vēl kaut kādi mūsu vecie dzītie stabi vēl palikuši ir. Un pavasarī, iedomājieties, pavasarī, kad zeme ir sasalusi, jā, mēs ar šo te, mums bija boris, ledus boris parastais, ar ko borē ledu, jā, kad zivs makšķerē. Un tāds mums bija ziemā, ko borēt stabus, un iedomājies, tādu bori izborēt sasalušā zemē caurumu, jā, lai iesist stabu zemē, vai ne? Nu, nopūlēties bišķiņ vajadzēja, bet, nu, tas bija jādara, un to mēs darījām. Nu, iesim tuvāk trasē. Šis vecais līkums vēl. Oi, te var kāds stāstīt, kas te tik nav darīts tajā trasē, ārprāts. Cik nav šņābis izdzerts un cik nav krūmos gulēts, vai ne? Paši saprotiet. Tā kā Gaujas kaus trasa ir. Te jau nav trasa vairs. Trasa man šķiet ir tur. Nē, šite. Reku, te ir trasa šeit. Vo, šite ir trasa. Jā, nāc augšā un gāja tur un lielais karjeru tramplīns un no tā ir. Vai, lai visiem jauka diena šodien. Protams, pieliekam šim video, pieliekam laiku. Es domāju, ka daudz šo trasu atcerās, kā viņa ir leģendāra trasa. Leģendāra mototrasa, kura ir funkcionējusi jau no 60 gadiem. Nē! 80, es nepateikšu 80, 85, 86, 7, 8, 9 un tad tā te uz priekšu gāja visu laiku.
Nu tā ir. Labi. Pietiek muldēt ir. Jābrauc uz mājas pusi. Davai, čau. Lai jauku dienu visiem.